Re, viss ēters ir te! Te vēl kāds temats mums rīt panorāmā ir jāpagūst. Ir runa par kādu video tiešraides ceremoniju, apbalvošanas ceremoniju, kas būs jau šodien. Nestāstīsim gari, dosim vārdu Ilzei. Jā, un par to vairāk viņi varēs pateikt. Ilze, vārds tev! Labrīt! Jā, šodien par izciliem sasniegumiem 2021. Gadā tiks sumināts Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijas diriģents Andris Veismanis un četri akadēmijas studenti jaunie mūziķi. Anastasija Kildiša, Danils Kuzmins, Artūrs Oskars Mitravits un Hailongs Žangs. Labrīt! Un labrīt! Vispirms apsveicu jūs jau ar šo te sasniegumu. Kādas ir sajūtas saņemot balvu? Paldies! Nestoties visam prognozēm. Varu paziņot, ka mūzika ir dzīva un būs dzīva, kā es redzētu, studenti strādā un mēs mācāmies studējam un ar labiem panākumiem starptautiskā arēnā dažādos konkursos. Un es domāju, ka tas notiks arī nākotnē. Nestoties to, ka pašdarbības skora kustība šobrīd ir diezgan tādā apstādinātā veidā, ceram pavisam drīz atgriezties un strādāt kopā, jo tā ir ļoti būtiska un svarīga lieta dziedāt kopā, jo tikai tā var dziesasvētu kustību turpināties un attīstīties. Un attiecībā profesionālās, visu muzikālās izglītības lietām tieši tāpat. Mums ir vajadzīgs šis kontakts gan pedagogam ar studentiem, gan studentiem ar pedagogiem. Jā, pandēmijas process noteikti ir patraucējis visiem, bet varbūt jums jau šogad ir izdevies piedalīties kādos starptautiskos pasākumos vai konkursos? Šogad nav nācies, jo, diemžēl, daudzi koncerti ir atcelti bijuši tieši dēļ šīs pandēmijas, kā es zinu, piemēram, Japānā joprojām nav atļauts iebraukt ārzemniekiem. Tas bija šīt atgādina Edo laiku, jo no 18. Gadsimta, kad nedrīkstēja ierasties ārzemnieki. Tas saistīts ar pandēmiju, bet es domāju, ka tas pēc tam drīz mainīsies un būs iespēja. Kādā ziņā pagājušajā gadā bija iespēja daudziem piedalīties konkursos, ieskaitot manu studenti Anastasiju, kas ir uzvarējusi vienā konkursā un vienā dabūjis otro vietu. Tā kā šie starptautiskie lauri ir iespējami, protams, arī šajos apstākļos. Nu, tad ķersimies pie Anastasijas uzdošu jautājumu. Jums kā ir ar uztraukumu? Šo te konkursu ir diezgan daudz vai katru reizi uztraukums mazinās? Uztraukums ir tāda lieta, kura vienmēr būs, bet galvenais atcerēties, ja tu iesi pie tā kora, tev jāsajūtās kā zivim ūdenī, tev jāatcerās, ka tā sajūta būs, un tad tas uztraukums tev palīdz, nevis kaitē. Un, laikam, tas ir tas svarīgākais, vienkārši par to atcerēties. Labi, un Danīl, cik daudz ir nepieciešams praktizēties, lai sasniegtu augstus rezultātus? Jā, tā varbūt no malas izskatās, ka dziedāšana ir ļoti viegla un jebkurš var dziedāt, bet īstenībā gadiem un gadiem ilgi, jo tam klāt nāk gan aktiermeistarība, gan fonētiskās iemaņas. Tā kā faktiski visu mūžu, nekas jauns. Un, Artur, varbūt ir kāds spilgts notikums, kas palicis atmiņā no aizdītā gada saistībā ar konkursiem? Man noteikti aizdītā gada spilgtākais notikums ir... Mēslikvās vasarā Veimārā un Leipcigā, kas priekš manis līdz šim tiešām bija spilgtākais notikums manā dzīvē. Manuprāt, tas ir ļoti lieliski. Var arī praktizēties ārpus Latvijas. Tas noteikti dod papildu pieredzi. Jā, tieši tā. Es sapratu, ka tas ir ļoti būtiski redzēt, kā kolēģi tiešām, kā kolēģi vispār uztver un domā par mūziku arī ārpus Latvijas. Tā kā arī tieši šādā veidā tā, protams, bija neatsveram pieredzi. Paldies, un nu, jūsu kolēģis Hailongs nodemonstrēs kādu skaņdarbu. Tā kā dosim vārdu viņam. Jā. But first, how do you feel before receiving this prize? Oh, I was really... Yeah, I was actually honored when I got informed that I actually I have awarded, you know, this amazing award. And it has always been a dream, actually, since the first year I came here when I saw all those people, you know, working their best. And they actually got this sort of like a medal and also a proof of what they have done in music and also, you know, personality. And yeah, I think it's really satisfying in a sense. And also, you know, it's such a milestone for me that I can keep working in music, in life, that, you know, everything that I have done and I'm doing, it's correct in a sense, yeah. Okay, thank you. And now we will listen. Right. But, jā, tātad viņš arī atzīst, ka viņš ir ļoti priecīgs un vienmēr ir domājis arī par kādu šīs te balvas iegūšanu. Tā kā arī prieks un...
labas emocijas no Hailonga, bet nu gan vārds tad viņam un viņa skaņdarbam.